Re, viss ēters ir te! Ko svings dara priecīgākus, un es zinu, ka ir ļoti daudz cilvēku, kurus daudz priecīgākus dara arī grupā The Sound Poets. Viņi šorīt ir ieradušies Zaķsalā ar labiem jaunumiem, un tos mums palīdzēs noskaidrot. Gusts. Sesnes Lidijas kundze arī. Jā. Paldies, paldies par doto vārdu. Vasara nav tālu, tiešām pavasarīgie pumpuri jau plaukst, ja mēs varam šos zaļos dzinumus atļauties salīdzināt ar singliem un albumiem, kas sāk spraukties laukā pamazām. Un tas pumpurs, var teikt, pavasarīgs ir pārsprādzis arī grupai The Sound Poets. Jauns singls ar nosaukumu Pie vienas uguns ar skatu pretim vasaras koncertiem un skaņu dzeidari arī pie mums šorīt rīt panorāmā. Labrīt, labrīt! Labs rīt! Tas noteikti gribas sauli, siltumu jau, un jums gribas sakal tikties ar publiku koncertos klātienai redzēt. Ir tā, ka februārī tas lielākās alkas šajā tumšajā laikā pirms ekvinokcijas. Tagad dvēseli kliedz visvairāk. Nu jā, tā kā mēs redzam galu šai polārajai naktī, kas varbūt ir ielgus, un mēs gaidām to vasaras silto vakaru, kad mēs varēsim tiem cilvēkiem satikties beidzot tet-a-tet un redzēt viņus īsti un klātienē. Jūs datumus kaut kā vilkāt no izlozes rata, vai kā jūs zīlējāt, izdomāt, kur, kad uzstāties? Visa vasara taču priekšā ir. Kādas jā, tas bija sarežģīts vispār jautājums, bet mēs gribējām ieskandināt vasaru, mēs gribējām pirms šīs noteikti visādiem pasākumiem, notikumiem bagāts vasaras, tā teikt, periods. Jā, pirms šī perioda paspēt tur sākumā vienkārši iesākt visiem ar labu tonu un piemēru. Jā. Jo mēs jau tāda laba grupa kopumā esam. Labu tad uzreiz varbūt arī pasakām, ja Liepājā 10. jūnijas un Siguldā 18. Jā. Tieši tā, jā. Jūnijā. Nu, tu saugriežiem to gaišāko laiku esat paņēmuši yeah. speciāli. Es ar citu, es tagad skatos, ka jums fonā ir mums tas olimpiskais fons. Jūs esat viena no tiem retajiem, kas šajā laikā ietrāpās. Jums ir savi īkšķi turamie. Arī šajā kontekstā ir tā īsu uzjautāšu par olimpisko cīņu. Par hokejistiem. Mans sirds pieder ledusvīriem. Jā, turat īkšķis. Jā. Sāp īkšķi noteikti. Jau pēc no. Pēters jau no olimpiskās pilsētas. Siguldas, tad jau, es domāju, viņam īpaši īkšķi jātur. Jā, protams, no arī svarīgi, jā, sāk vēl līdzi. Nu labi, jā, sportam, bet šobrīd pie muzikālā noskaņojam. Cik tad tas radoši darbīgs jums laiks pašlaik ir? Es saprotu, ka dīkā sēdējuši nesat, albuma izstrāde pilnās burās. Ja? Nu, principā, albums ir teju pabeigts. Jā, mēs jau liekam punktu jau daudzām tehniskām lietām. Nu, albums jau arī līdz vasarai nebūs jāgaida. Aprīlis, jā? Jā, aprīlī, ja viss būs, ja nebūs kaut kāda neticama pēkšņi starpgadījuma, tad 8. aprīlis ir tas, ko mēs esam izraudzījušies kā albumā. Jā, lūdzu visi jūs fani un klausītāji ierakstiet kalendāros, kā paņemēs savu brīvdienu darbā vienu atvaļinājumu dienu un atzīmēsim kopā, ja šos svētkus. Lūdzu. Būs organizēts rauts arī, ja? 8. aprīlis, vai nebūs katram savu? Nu, katrs pats sev laimes, kā liekas, kā saka, pats, vai ne? Un, nemudināsim uz neceļiem, varbūt, ja šajā rītā. Labi, pirms mēs spēlējam, tad pie vienas uguns tas stāsts, kad ir sēta sēkla šim pumpuram, kurus tagad plaukst, ja? Jaunais singls, cik sen jūs esat to radījuši un par kādu uguni tur īsti runa? Nu, tā sēkla sēta mūsu radošajās nometnēs, kur mēs devāmies projām no Rīgas uz zainaviskām vietām, kur civilizācija mazāk skarta, un mēs tiešām bijām vienā tādā pirtiņā, kur kurējās kamīns, un tur tapa tā pirmā sēkla, un pēc tam arī citā nometnē Kuldīgā mēs tā kā to sēklu smuki ietēpām vārdos, atnāca tā vārdu sajūta, un tāda faktiski ir aptvērusi divas Latvijas reģionas tā sēkla, kur viņa tā kā uzsūkus visu to labāko, un tad, kā tu teici, kā pumpurs uzsprāgus. Kur jūs pie trešā žiguļa tikāt, vai pēdējais, ko gribu pajautāt? Tas ir video īpaši loma. Mums ir gali, mums ir tur gali. Kas mājas. Nu, ļoti labi. Īstie gali un tiešām sirsnīgs tāds flashbacks no tiem jā. Laikiem, ko mēs atceramies vēl. Tas arī video, starp citu fonā, noteikti mūsu skatītāji varēja aplūkot. Nu ko, šobrīd dosim skaņu dzeidariem, ka es viņus pieteicu, jeb Sound Poets iespēju uzstāties ar dziesmu šeit dzīvajā Latvijas televīzijā, kas arī būs jaunais singls, es saprotu, ja? Jā, pie vienas uguns, draugi. Lūdzu. Pat vissiltākajās naktīs man bez tevis bargi salst.
pat visīsākajam ceļam. Pēkšņi nav vairs redzams gals. Pat visjautrākajām dziesmām līdzi ziedāt negribas. Un vissaldākajā miegā vienam laisties nav tas pats. Es gribu sildīties ar tevi pie vienas uguns un vienu maizi ēst. Mani nebiedē jau sen vairs mūsu tuvums. To nevaru noklusēt. Pat visjautrākajām dziesmām līdzi ziedāt negribas. Pat visaldākajā miegā vienam laisties nav tas pats. Es gribu sildīties ar tevi pie vienas uguns un vienu maizi ēst. Mani nebiedē jau sen vairs mūsu tuvums, to nevaru noklusēt. Es gribu sildīties ar tevi pie vienas uguns un vienu maizi ēst. Mani nebiedē jau sen vairs mūsu tuvums, to nevaru noklusēt.